Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd arī pievēršamies kādam citam tematam, runāsim par labdarību un par skolēniem, par sportu. Ja jūs esat velo ultramaratonists, kurš spēj 7 dienu laikā pievarēt vairāk nekā 3000 km, iespējams apņemšanās mīties diennakti bez pārtraukuma jums droši vien šķitīs izpildāma. Taču tādu arī izvirzīs riteņbraucējs un sporta skolotājs Ārvis Sprūde. 24 stundu mīšanās bez apstājas, ko viņš plāno 25. februārī. Būs paša organizēts labdarības brauciens, lai savāktu līdzekļus un varētu iegādāties speciālās pamatizglītības skolēnu sporta inventāru. Ar Arvi Sprūdi esam šobrīd arī sazinājušies. Labrīt! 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 Lūksim to mērķi ieskicēt. Sporta inventāru speciālās pamatizglītības programmā. Jūs pats, es saprotu, ar šiem bērniem arī dienā strādājat Kuldīgas otrajā vidusskolā. Ko tad jūs novērojat? Kā trūkst akūti diendienā? Nu, tas ir tāds speciāls inventārs, kas varbūt atšķirās mazliet no ikdienas inventāra. Un tās ir kaut kādas attīstības spēles un dažādi inventāri ar dažādiem virsmām. Un tādi kubi, kuros viņi ir attīstīti savus prasmes. Un arī pamatlietas, protams, ko var izmantot strādājot ar viņiem. Tas būtu mazliet tāds specifiskāks, kas attīstītu viņu sportošanu daudz labāk. Kā viņi paši vispār uztver sportošanu arī jūsu vadībā? Nu, vai tas prieks ir jūtams diendienā nodarbībās acīs, kā saka, vai tiešām dzirksteli manām, vai nav tā, ka skolotājs uztiepji pašam patīk sportot, nu tad arī citiem būs jāmīl tas rainis, jāpatīk. Nu, tas jau ir tas iemesls, kādēļ es vēlos palīdzēt, ka sports viņam tiešām ļoti patīk, un viņi ar lielu prieku nāk uz stundām un visu. Un es redzu, ka varbūt tas ikdienas tā parastā basketbola bumba viņam arī patīk, bet lai viņš varbūt attīstītu šo prasmu ar bumbu, viņam ir vajadzīgs mazliet specifiskāks bumbas un vai kāda cita lieta. Un, jā, nu, tas ir tas, kādēļ es arī vēlos viņam palīdzēt, jo es redzu, ka viņiem ļoti patīk, nāk ar prieku, viņi dara visu, ko viņiem varbūt palūdz darīt vai māc stundās, un tas viņiem dod prieku vienkārši. Cik daudz naudiņas ir nepieciešams, lai iegādātos šo speciālo inventāru, kas tiešām bērniem ir ļoti, ļoti nepieciešams? Nu, šī projekta summa, ko mēs mēģinām tēt īstenot, ir 1000 eiro, bet, protams, mēs ceram, ka varbūt izdosies savākt vairāk naudiņas, jo, kā jūs paši saprotat, jebkurš inventārs maksā attiecīgi kaut kādas summas, un jo vairāk mēs iegūsim līdzekļus šajā akcijā, mēs vairāk varam arī iegādāties. Un pašiem jums tas diennakti ilgais velo miniens 25. februārī, cik saprot plānots, vai tieši tajā diennakti arī ziedošana ir atvērta, vai tā līdzekļu vākšana plašākā periodā? Līdzekļu vākšana ir atvērta no vakardienas. Projekta banka ir tāda platforma, kur cilvēki var noziedot, jeb ieguldīt naudiņu, kā arī mēs piedāvājam akciju, kad visi, kas iesaistīsies akcijā, pēc tam būs iespēja laimēt arī uz nedēļas nogalu testa auto, izbraukt elektro, bet tajā 25. arī tā būs tāda 24 stundu akcija Kuldīgā, Golding & Room terasē, kur varēs atnākt apskatīties, kā tas izskatās, laimēt arī kaut kādas citas sarūpētas balmanas un atbalstīt mani, kā arī pieslēgties virtuālā vidē un braukt kopā ar mani Zwift tādā virtuālā vidē. Jā, nu,